Re! Viss ēters ir te! Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministra Artūra Toma Pleša lēmums apturēt jauno Rīgas pilsētas teritorijas plānojumu ir nevien nesamērīgs un Gauss pilsētas attīstību bremzējošs, bet arī netaisnīgs. Tā uzskata Rīgas domas deputāta vairākums, kas šodien nolēma apstrīdēt ministra rīcību Satversmes tiesā. Un par to plašāk stāsta Ģirce Zvirbulis. Paldies! Rīgas domas deputāti par vēršanos Satversmes tiesā šodien debatēja vairākas stundas. Diskusiju laikā vairāki pozīcijas pārstāvji ministra Artūra Toma Pleša pārstāvētajai partijai Latvijas attīstībai pārmeta azartspēļu lobēšanu. Mums ir izvēle tikai viena, iet uz Satversmes tiesu. Mēs nerunājam par niansēm, par juridiskām niansēm, par ko runā, mēģina slēpties ministrs, bet visiem jau skaidrs, ka tas ir par konkrētu šauru lobby interesēm. Ir jāizmanto šobrīd pilnīgi visas iespējas, lai pēc iespējas ātrākā laikā mēs šo plānu dabūtu pieņemtu un jau faktiski tādu, kurš ir stājies spēkā. Balsojumā vēršanos Satversmes tiesā atbalstīja 40 deputāti. Vairums koalīcijas pārstāvi, kā arī gods kalpot Rīgai deputāti. Partijas Latvijas attīstībai pārstāju Viesturs Zebs un Aneta Jēkabsone Žokota, kā arī 9 saskaņas deputāti balsojumā nepiedalījās. Pret bija 4 Latvijas Krievu Savienības deputāti. Viņi pārmeta domas valdošajai koalīcijai nespēja veidot dialogu ar saviem partijas biedriem valdībā. Vienīgais un galvenais iemesls mūsu balsojuma bija, ka mēs tādējādi mēs protestējam pret valdošas koalīcijas slikto politiku par to, ka viņi nav spējīgi runāt un panākt lēmumu pieņemšanu ar saviem kolēģiem valdošo koalīciju valdības līmenī. Vicemērs Vilnis Ķirsis gan šorīt raidījumā Rīta Panorāma apgalvoja, ka pašvaldības sadarbība ar valdību kopumā esot laba. Problēmas ir tikai ar Pleša vadīto ministriju. Varam, diemžēl, jā, šī sadarbība neveidojās, un es uzskatu, ka tas ir, es esmu pārliecināts, ka tas ir tieši dēļ šīm te azartspēlēm. Ministrs Pleša, komentējot domas lēmumu, pauda apņēmību turpināt sarunas ar pašvaldību, lai trūkumus attīstības dokumentos novērstu vēl pirms pieteikuma iesniegšanas tiesā. Mēs kā ministri un arī es vienmēr būšu arī atvērts komunikācijai, sarunām, palīdzībai, ja tāda ir nepieciešama, un jo otrā pusē ir kāds, kas šo palīdzību grib un vēlas sarunāties. Ja Rīgas doma ir ies uz Satversmes tiesu un sagatavo šo pieteikumu, tas tāpat ir pietiekami ilgs laiks, lai varētu nonākt pie risinājuma, kas rīdziniekiem ir svarīgs. Un es domāju, ka šajā gadījumā viss svarīgākais ir tas, ka Rīgas doma, Rīgas pašvaldība var pietiekami ātri nonākt pie tiesas risinājuma. Jau ziņots, Rīgas doma jaunajā plānojumā bija iecerējusi aizliegt azartspēju zāles visā pilsētā, izņemot 4 un 5 zvaigžņu viesnīcās. Pleša ieskatā tas būtu nesamērīgs ierobežojums. Tāpat ministrijai ir virkne citu juridisku iebildumu pret dokumentu saturu. Jāpiebilst, ka Satversmes tiesā šobrīd jau tiek skatīta arī Ķekavas pašvaldības prasība pret ministra Pleša lēmumu apturēt azartspēļu ierobežošanu novadā. Ģirts Zvirbulis, Ivo Veis, Latvijas televīzija.